Jēkabpils pilsētas un Aknīstas Jēkabpils Krustpils salas un viesītas novada skolu bibliotekāru metodiskā apvienība jau 13. Gadu organizēja lasīšanas veicināšanas konkursu skolēniem Lasīt prieks. Šogad konkursā piedalījās 5., 6. un 7. klašu skolēni, kopumā 55 dalībnieki no 12 skolām. Katru gadu konkursam ir cita tēma. Šogad – darba tikums latviešu tautas sadzīves pasakās. Sākumā viņi izpētīja pasakas un atrada kādi darba veidi, nu, protams, reizē darbs iet roku rokā ar darba tikumu, ir šajās mūsu latviešu sadzīves pasakās. Un noslēgumā bija tāds uzdevums uzrakstīt savu pasaku. Latviešu tautas pasakās atrastos darbu veidus skolēni aprakstīja un ilustrēja arī vizuāli. Konkursa darbu izstāde bija skatām arī noslēguma pasākumā. Tāpat klātesošie varēja noklausīties dažas konkursa dalībnieku pašsacerētās pasakas, kuras nolasīja Dignājas pamatskolas skolniece Zane Sinkēviča. Pērn viņa stāstnieku konkursā Teci, teci valodiņa ieguva augstāko novērtējumu Latvijas stāstnieku ķēniņienes titulu. Arī pasākuma otrā daļa sasaucās ar konkursa tēmu darba tikums. Jēkabpils vēstures muzeja darbinieki bija parūpējušies par to, lai skolēni pasakās atrastos seno latviešu darbu veidus varētu iepazīt daudz tuvāk, gan vērojot, gan pašiem izmēģinot vilnas kāršanu, sviesta kulšanu un citas nodarbes. Es teicu, mums ir latviešiem tas ir iedzīts. Mēs esam Krustpils pilī, jo laiks mūs nelutina, bet mūsu muzeja darbinieces arī mums visu tā ir nodrošinājušas un pašas stāsta par darba rīkiem, par darba veidiem senajiem. Mums ir liels gandarījums par šo te lasīt prieku. Man šodien ļoti patīk šeit atrasties un man patīk sviestu kultu. Tas man vislabāk patīk un mana vecmama arī vēl joprojām kuļ sviestu. Tāpat konkursa lasīt prieks dalībniekiem bija iespēja vērot senču darbu video materiālā, kā arī apskatīt maizes abras un citus priekšmetus, bez kuriem agrāk nebūtu iedomājama dzīve latviešu sētā. Konkursa lasīt prieks šogad ne tikai veicināja grāmatu lasīšanu Jēkabpils apkārtnes skolēnu vidū, bet arī ļāva jauniešiem izprast, cik daudz darba mūsu senči ieguldīja, lai tiktu pie zeķu pāra vai smaržīgas maizītes. Sandra Paegļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.